Re! Viss ēters ir te! Turpinoties Krievijas agresijai, Ukrainā Latvijas iedzīvotāji ir aizsardzības ministrijas un Ziedot LV atbalsta nolēmumu ziedot Latvijas Bairaktaram, kur plāno iegādāties no Turcijas, lai dāvinātu Ukrainai. Bairaktar TB2 ir Turcijā ražots attālināti vadāms bezpilota kaujas lidaparāts drons. Latvija nav pirmā valsts, kuras iedzīvotāji ir nolēmuši paust savu atbalstu Ukrainai, vācot ziedojumu šim kaujas lidaparātam. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta. Labrīt! Labrīt! Ja mēs runājam par šo iniciatīvu, saprotu, ka šī nāk no Ukrainas vēstniecības puses pareizi. Nu, principā jau visas palīdzības vajadzības mēs paklausāmies, ko saka Ukrainas puse, jo mums nav, par laimi, nav pieredze kara lietās mūsu paudzē. Un, protams, tas, ko Ukraiņi saka, kas ir ņiem vajadzīgs. Un vairāk tā reakcija, jā, tā ir arī sabiedrības iniciatīva, tas ir Ralfs Eilans un viņa kolēģis no žurnālists no Ukrainas, Volodimirs Biļukovs, kur ir iniciatīvas autori, lai arī Latvija uzdāvinātu kaujas dronu. Šī ir tāda būtiska atšķirība, ja līdz šim mums ir vairāk tāda humāna palīdzība, un varbūt valsts ir nodevusi tādas kaujas lietas, ar kurām tiešām var ne tikai aizsargāties, bet arī uzbrukt. Nu, tad šī ir tāda, jā. Jā, šķiet, ka mums ir arī īpašs aicinājums no Ralfa Eilanda, ja mēs šobrīd varētu to paskatīties. Noziedosim naudu Bairaktaram, kuru ar aizsardzības ministrijas palīdzību uzdāvināsim Ukrainai, lai caur Ukraiņu rokām arī mēs spētu nodot sveicienus Krievu okupantiem. Будь ласка, підтримайте цю ініціативу та зробіть пожертву на латвійський Bairaktar для України. Paldies! Dodies uz ziedot.lv. Ďakuju! Slava Ukraiņai! Gerojam slava! Lūk, šāds aicinājums jāatgādina skatītājiem. Salīdzinoši pavisam nesen Lietuvā arī bija ārkārtīgi liela sabiedrības atsaucība. Cilvēki, burtiski, man liekas, pāris dienās saziedoja šo vajadzīgo naudu. Interesanti, ka pēc tam Turcija paziņoja, ka to dronu uzdāvinās, bet saziedotos līdzekļus tad humāniem mērķiem būtu jānovirza. Kā vispār notiek koordinācija par šādu kaujas aparātu, dārgu kaujas aparātu un komplicētu iegādu un piegādu Ukrainai? Protams, mēs kā labdarības organizācija nevaram nopirkt kaujas nevienu ieroci, diemžēl, vai ne? Un tas notiek sadarbībā ar Latvijas aizsardzības ministriju un, protams, ar Ukrainas armiju. Tātad mēs esam tikai tie, pie kuriem ir tā vācelīte, kur sabiedrība saziedo. Un skaidrs, ka tāds viens drons droši vien kara rezultātu neizšķirs, bet kas ir ļoti svarīgi Ukrainas pusē, ka viņi jūt un redz, ka šīs te atbalsts joprojām ir, un varbūt arī daži mums saka, kāpēc tikai tagad, bet mēs saku, bet tas ir ilgtermiņa process, un sākumā bija Lietuva, Kanāda, Polija arī, nu tagad ir mūsu kārta, un Ukraiņi paši to ir ļoti teikuši, viņiem ļoti svarīgi, ka viņi atver no rītā citu valstu internetu portālus vai avīzes skatās, un viņi redz, ka sabiedrība palīdz. Tas viņiem dod arī tādu spēku. Jā, nu runājot par Latvijas kā valsts palīdzību, tad jāpiemina, ka Ukrainas bruņoties spēki no Latvijas ir saņēmuši 6 haubicas. Tās jau tiek arī izmantotas kaujās, tā ir paziņojis Ukrainas aizsardzības ministrs, un tas jau arī dod rezultātus kaujas laukā, un arī Ukrainas aizsardzības ministrs izsaka milzīgu pateicību Latvijas tautai par šo atbalstu. Un ziedojumu dronām noteikti ir vēl viens atbalsta veids. Vai šobrīd jau varat arī mūs informēt, kā veicas ar sabiedrības atsaucību? Nu, 7:00 no rīta mēs atvērām šo iespēju. Tad, kad es nācu studijā, bija 540 eiro, varbūt, ka ir kaut kas. Jā, man ir tie aktuālie dati, jo man tā atsvaizināšanas podziņa ļoti patīk. Vienkārši aug 1950 jau ir saziedots. Un mēs Latvijas televīzija rīt panorāmā un arī dienziņās centīsimies informēt, kā tad ziedojas, kā cilvēki ir, cik cilvēki ir atsaucīgi. Un, 24. augusts nākamā nedēļa, un tad apritēs tieši pusgads kopš Krievija iebruka Ukrainā, un arī tā ir Ukrainas neatkarības diena, tāda laba dāvana. Laba dāvana, jā. Nu, faktiski, Ziedot LV portālē ir 14 dažādas iniciatīvas, kā atbalstīt Ukrainu. Šī viena no tām, un skaidrs, ka Latvijas iedzīvotājiem acīņos vairs tā rocība nav tik liela, un varbūt mums būs grūti atkārtot lietuviešu piemēru pāris dienās, jo tas bija tomēr kara vairāk sākumā. Bet tas nemazina aktualitāti, un tāpēc aicināt nav jāziedo lielas summas. Mūsu ir salīdzinoši daudz, jā, tātad darbspējība
Rīgie cilvēki ir ap 700-800 tūkstošiem. Nu, ja katrs noziedo 5 vai 10 eiro, tad jau mēs ļoti ātri šo te mērķi varam sasniegt. Tā kā jā, es aicinu apmeklēt Dziedot LV mājaslapu. Jā, un kā jau minējāt, Dziedot LV mājaslapā virkni dažādu iniciatīvu atbalstam Ukrainas iedzīvotājiem. Cik pat labāk atsaucīgi ir Latvijas sabiedrība? Jo skaidrs, ka rudens tuvojas un patiešām cilvēki sāk arvien vairāk domāt arī paši par savu iztikšanu. Būs apkuras rēķini, skaidrs, ka tie būs lieli arī. Ikdienas inflācija jau sāpīgi sit pa maciņu. Redzēt, ko es novēroju, kad ukraiņiem sāka veikties uzbrukumos, gan Krimas gadījums, nezinu, vai to ukraiņi darījuši vai ne, bet gan arī atspiest vairāk no Hersonas iebrucējas, tā iedzīvotāji atkal vairāk notic un pēdējās nedēļas laikā, pēdējo divu, atbalsts Ukrainai ir pieaudzis. Mēs saņemam arvien vairāk ziedojumus arī tāpat Twitter konvojam vai mēs vācam arī īpaši ātrās palīdzības mašīnai. Nu, dažādām lietām, jā. Protams, tas, ko es jau novērojis jau no vasaras sākuma, kad tas ziedojuma apjoms, ko viens cilvēks var noziedot, ir mainījies. Ja februārī tās bija lielākas summas, tad tagad mazāk, nu, tas ļoti saprotams, jo šī energoresursu nu, sadārdzinājums uztrauc pilnīgi visus, gan iedzīvotājs, gan uzņēmējs. Jā, protams, arī Ziedot LV portālā jūs minējāt 14 dažādas iniciatīvas Ukrainas atbalstām, bet ir arī pašmāju aicinājumi palīdzēt. Protams, kas dominē šobrīd Latvijas iedzīvotāju aicinājumos? Pašlaik joprojām tā ir veselība, tātad tās gan onkoloģiskās pacientes, gan nedziedinām pacientu teiksim, zāles, gan nedziedinām slimu cilvēku atbalsts, gan sagatavošanās skolai. Un starp citu, mēs kopā ar Pārtikas banku pēdušajai Latvijā arī mums bija sanāksme, lai saprastu, kā iedzīvotājiem palīdzēt ziemas mēnešos gadījumā, ja tā iztikšana būs maza un būs vajadzīga atkal pārtikas palīdzība. Tā kā tā palīdzība Latvijas iedzīvotājiem turpinās un jā, mēs arī saņemam ziedojumus. Latvijas iedzīvotājiem. Protams, kad ukraiņi bēgļi un Latvijas iedzīvotāji sociālā palīdzība es neatšķirās. Viņi ir kā mūsējie un, ja nepieciešams dzirdes aparāts, tad vienalga, vai tas ir Latvijas iedzīvotājs vai Ukrainas bēglis, viņš no labdarības var šādi te saņemt. Un, nu, jāteic, mēs jau gana ilgu laiku dzīvojam sarežģītā spriedzes pilnā, protams, laikā, bet kā šajos apstākļos nepazaudēt sevi un nepazaudēt ticību labajam? Nav viegli, jo es domāju, tad, kad mēs skatāmies tos zvērību, kad es rodas arī iekšējā agresija, un tu vairs nevar palikt tik mierīgs un labvēlīgs, bet no otras puses, tad mēs vismaz savā kolektīvā, mēs varam, ko mēs varam izdarīt nu, jēgpilnu, kā mēs varam nevis tikai uztraukties un dusmoties, bet kā mēs varam to enerģiju pārvērst labā, un tad mēs ķeramies klāt un palīdzam, sūtam mašīnas uz nu, fūrs ar rēdienu uz Ukrainu vai vācam Bairaktaram, un tas dod tādu sajūtu, ka tu nevis bezpalīdzīgi noskaties, bet kaut ko ietekmē. Un tā ir tā iespēja caur ziedojumu, kaut vai caur 5-10 eiro, kaut ko ietekmē šai pasaulē. Vācam Bairaktaram un šobrīd aktuālā informācija 2998 eiro jau ir saziedoti kopš 7 rītā, kā minējāt. Silda sirdi. Silda sirdi, protams, arī silda saruna ar jums šorīt. Mums pie mums rītpanā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta šorīt.